Es starp citu vispār uzskatu, es nezinu, kāpēc klausījos publiskas intervijas, ka tagad arī prezidenta amats būs algots amats. Es, piemēram, esmu gatavs strādāt bez maksas. Es teikšu, ka... Jūs esat gatavs strādāt bez maksas? Es neesmu gatavs strādāt bez maksas, jo es uzskatu, ka prezidentam jābūt aktīvam cilvēkam, kurš strādā 24 stundas dienā, un es jau strādāju principā... domāju, ka 3 gadu laikā, ka prezidenta amata kandidāts runāju ar biedriem, strādāju, braucu pie viņam, un es uzskatu, ka tas amats jābūt atlagotam obligāti.